pēdējie rīts pirms ziemas svētkiem. Un tāpēc mūsu skolas pedagogi ir sagatavojuši nelielu tādu romantisku un drastisku dāvanu ziemas svētku iestriņās. Es gan akordeons ar mūsu skolotāju Natāliju. Thank you.
Vēlreiz, kolēģi, sāksim domas sēdi un kā mums darba kārtība ir ierasts ar informatīvo daļu un dosim vārdu izpildu direktoram. Tāda koncerta, par es nezinu, vai iesākt. Tāds tādu fizisku lielu darbu ieturos, protams, ka ir tāds pulsais periods, ja neskaita pilsētas izdāļošana, ko jūs redzat. Vairāk notiek darbs ar papīriem, kā parasti ziemas vidū. Vakardien ir iesniegt minimālā stadija strādes rekonstrukcijai. Tā kā tas ir tāds pusceļā, tur ir visas globālās lietas atrunātas, kur tas atapīsies, ko darīs. Tehniskie risinājumi plus mīnus atrunāti detalizācija. Jā, es tā būtībā domāju, ka uz februāru projekts arī tiks iesniegts, kā ir paredzēts, un kavēšanos nekādu nebūs. Saņēmām Tīna Uztautas nama zāle, rekonstrukcijas projektu, izanalizējām krustu šķērsu viņu, bet dosim projektētājiem apakaļ, pareizāk sakot, jau vakardien atdevām. Es tad apris saraksts ar visādām piezīmēm, kļūdām, labojumiem, un tas ir atdots apakaļ. Vakar pārmājām ar projektētāju, viņš uzskata, ka 2 līdz 3 nedēļu laikā viņš viņu izlabos un iesniegs jau uz realizāciju. Ceru, ka tā arī būs. Nekas tur traks nav, vienkārši daudz lietas jāpārrēķina, jāpārdomā, kaut kādas detaļas jāraksta klāt, detalizācija, tātad visādas lietas. Tad skolas projektēšanai ir piešķirta papildus 1 mēnesis projektētājiem pēc viņa lūguma. Viņi tomēr nevarēja iekļauties precīzi termiņos, bet tīri analizējot, kā viņiem šobrīd iet tas darbs, izskatās, ka ir diezgan normāli. Mēs jau esam vienojušies ar ekspertu par skolas projektu ekspertīzi. Tajā punktā arī kavēšanos tā tad nebūs. Tikko viņi iedod materiālu, tā momentāli eksperts viņu saņem analizēt vēl pirms tādu oficiālās dienas, kad viņam viņu iedod. Viņš jau to materiālu izpētēs saņems ātrāk. Tas tāds, tad, protams, noteikti budžeta plānošana, tas arī vēl nav pilnībā gatavs, tur tā nosacīt, var teikt, pusceļā, par to tur daudz ko nav teikt. Un vēl ir tāda lieta kā grants ceļi, ir tā programma, kas paredz grants ceļiem piešķirt līdzekļus. Esam vienojušies ar ekspertu par ekspertīzes veikšanu attiecīgiem ceļa posmiem, un ir jau bijusi pirms 2 nedēļām bija laboratorija, kas jau veica visus mērījumus nepieciešamos. Tādēļ es tā domāju, kaut kādā aptuveni janvāra un februāra piezuma arī taps vajadzīgie dokumenti attiecībā par šo grāns ceļu rekonstrukciju. Tā ir tāda galvenie procesi, kas, manuprāt, ir bijuši šī mērķa lieta. Paldies, Gunteram. Jautājumi, kolēģi. Es negribu nekādu jautājumu uzdot. Rītā ir Ziemassvētku vakars. Gribētu novēlēt visiem priecīgu Ziemassvētku, laimīgi jaunu. Risināsim problēmas, es domāju, nākamā gadā. Tagad tāds svētku, tāds pasākums. Viss paldies visiem. Un šīs pozitīvās nosa darba debatas pabeigsim. Priekšlikums ir. Par darba kārtību ir deputāti noteikti ir iepazinušies, izmantojot šo te normu, ko mums paredz Ipšķils novad pašvaldības nolikums. Darba kārtībā iekļauti 9. Un pēdējie 2, 3, 2, 3, 3 darba kārtības jautājums, kuru izskatīšanas laikā arī tiks arī ziņots par šiem te jautājumu. Tā kā tas būtu par darba kārtību. Un darba kārtība pirmais jautājums, ko mēs esam arī iekļāvuši, ir mūsu attīstības nodaļas vadītāja Dienas Varšlovānas ziņojums un sagatavotais viedoklis, kuru mēs arī deputātiem lūgums papildināt. Tas ir no pašvaldības, teiksim, šīta versija saistībā ar to stāstu par šo jauno vai veco aktivitāti no reģionālās attīstības pašvaldības lietu ministrijas par jaunu administratīvos reformas vajadzību un konkrēti par Ikšķils novadu tālāku
teikšu tā likteni, jā, šajā reformā. Un šeit ir Dina sagatavojusi šo te mūsu redzējumu, mūsu argumentus. Tā kā lūdzu deputātiem, es arī izteicu savu viedokli par šo te jautājumu. Lūdzu, Dina. Labdien visiem! Tātad jūs jau droši vien ziniet, ka atkal ir sagatavots jaunas teritoriālās reformas variants, principā divi varianti, par kuriem šobrīd tiek spriests. Un ir doma, ka uz 2021. Gada vēlēšanām jau darbosies šis jaunais modelis un tiks sakārtot visu normatīvo aktu bāzi, lai pašvaldības darbotos jaunā administratīvā ietverā. Un tagad es nedaudz pastāstīšu, kā tie ietveri ir plānot un kā te paredzētu mūsu pašvaldības vietu šajā teritorijā. Un šobrīd gribētu arī dzirdēt kā visu viedokli, vai mēs piekrītam šādam variantam, jo šis ir tas laiks, kur mēs vēl kaut ko varētu ietekmēt un kaut ko izteikt savas domas un piekrišanu vai nepiekrišanu šim te izvēlētajiem modeliem. Tātad varam mērķis, kāpēc ir jāveido šī jaunā teritoriālā reforma, ir tāds, ka iepriekšējā reforma nedeva gaidītos rezultātus, un tātad tomēr netika panākts tās vajadzības, kas bija paredzētas pašvaldībām, pārņemt iespējas vairāk valsts funkciju un nodrošināt iedzīvotāju pieejamākus valsts pakalpojumus. Tāpēc ir plānots apvienot vēl atsevišķas pašvaldības, lai radītu šo te pēc iespējas efektīvāko funkciju pārvaldīšanu. Un šobrīd ir tāda situācija, ka Latvijā ir 38 novadi, kuros nav pa 4000 iedzīvotāji, kas bija iepriekšējās teritoriālās reformas mērķis. Tas ir saistīts ar to, ka, protams, attālākajos novados ir vērojama šī te iedzīvotāju izbraukšanas tendence, un šis te stāvoklis šajos novados ir arvien pastiprinājies. Tātad varam mērķis ir radīt šo situāciju, uzlabot šo situāciju un radīt mums iespējas efektīvākus novadus. Tagad es palūkšu pievērst uzmanību nedaudz kartei, un šeit ir paredzēts pirmais variants, kur varam plāno izveidot 63 pašvaldības, apvienojot atsevišķus pašvaldības un atsevišķus novadus, bet pievīgas novadus atstāt kā atsevišķas teritoriālas vienības, un šeit mēs redzam rikšķinus novadus no visas pievīgas ir vienīgais, kas ir pievienots Ogres, Lielvārdes un Ķeguma novadam apvienojoties. Tātad īstenībā samērā neloģiski šis te risinājums rikšķinus novadu izdalot no pievīgas. Savukārt visi pierīgas novada tātad paliek kā atsevišķas teritoriālās vienības. Attālākie novada, protams, tiek apvienoti pēc tālāk es parādīšu pēc kādiem kritērijiem. Šeit ir redzams tātad novadā vismaz 5000 iedzīvotāju, attiestības centrā 10000 iedzīvotāju. Tātad šeit attālumi tiek skatīti, lai ir apmēram 40 km līdz apdzīvotā vietā. 1000, jā. Novadā vismaz viena vidusskola, un tātad visas pārējās funkcijas, kas būtu jānodrošina šīm te pašvaldībām. Bet par pierīgu šeit, tā kā neiet runa pierīga, ir pēc atsevišķiem kritērijiem vērtēta, izņemot mūsu novadu. Un tie termiņi, kā tā reforma ir plānota, tātad 16. Gadā ir plānota sagatavot šos te pirmos likumprojektus, un veidot jau šos te, nu tā kā novadu apvienības, notiekot konsultācijām dažādām un skatoties jau pagastu līmenī, varbūt kuru novadu, kuru pagastu, kuram novadam pievienot, ja viņš šobrīd atmodas pie kāda cita novada. Un tātad par 21. Gadu ir paredzētas jau vēlēšanas šajās te jaunajās administratīvas teritoriālajās reformas vienībās. Otrs variants, ko piedāvā varams, ir veidot tā saucamos pašvaldību sadarbības teritoriju centrus. Tas nozīmē, ka pašvaldības tiek vērtētas pēc tā, kā šobrīd notiek nu, viņu jau esošā sadarbība, ar ko vairāk notiek sadarbība gan izglītības, gan kultūras, gan dažādu pašvaldības funkciju ietveros. Un atkal šeit mēs redzam, ka visa pierīga ir atstātā Rīgas ietekmes areāla, savukārt Ikšķina pievienota Lielvārdes, Ogres un Ķeguma novadam. Šeit gan varētu diskutēt par to ietekmes areālu, jo tas ir bijis pētījums 2013. Gadā, kur varams ir tā kā pasūtījis iedzīvotāju aptauju, lai noskaidrotu šīs te iedzīvotāju šā brīža tendences, kur iespējas vairāk izmanto pakalpojumus, kur notiek darba spēka, plūsma un visu pārējo. Mēs arī mazliet paskatījāmies un šobrīd, piemēram, ja runājam par izglītību, tad ir tā, ka uz Ogri no mūsu novada brauc 127.
bērni, savukārt uz Rīgas ir 60, uz Stopiņiem uz Salaspili vēl 18. Tātad mums šajā jomā ir lielāka Rīgas ietekme, un savukārt darba spēka resursu ziņā viņi ir pateikuši, ka mums ir lielāka ietekme no Ūdres. Savukārt mēs šeit uz vietas zinām, ka mūsu novada iedzīvotāji tomēr vairāk strādā Rīgā. Šobrīd nav iespējams iegūt precīzus datus, nu, ņemot vērā nodokļa pārdalīšanu. Bet, ja tas būs nepieciešams, protams, mēs attiecīgajām iestādēm to varam pieprasīt. Tā kā šis te pētījums bija tikai iedzīvotāju aptaujā, nevis reāla datu analīze, tad nu, mēs varam teikt, ka tas nav īsti bijis objektīvs. Tātad šeit mēs redzam, ka atkal visa pierīga ir ar to Rīgas ietekmi. Un šeit jāsaka, mums, protams, būs jārēķinās, ka Rīgas ietekme mums būs viennozīmīgi. Jo nu, Rīga ir tas centrs, kura ietekme mēs, protams, ir kurā gadījumā izjutīsim. Un tad kāpēc arī mums tad nelikt šajā Rīgas ietekmē vairāk iekšā un tomēr tos attālākos novadus nu, savstarpēji savienot. Un šeit runājot par tām sadarbības teritorijām, rekomendējoši kritēriji, šeit ir tātad minimālais iedzīvotājs skaits 10 tūkstoši. Šeit ir jāsaka, ka prognozes mūsu novadā liecina, ka uz 2020. Gadu jau arī mūsu novadā būs 10 tūkstoši iedzīvotāji, ja tā tendence, kāda ir šobrīd, saglabāsies arī pārējos gados. Attīstības centrā šeit ir tātad 5 tūkstoši iedzīvotāji, šānoti. Un nu, tā attīstības areāla ietekme, kā jau es teicu, ir pēc tās no iedzīvotāju plūsmas un pakalpojumu izmantošanas. Un tie termiņi arī ir līdzīgi, tātad 16. Gadā veidot jau šos te, tā kā noteikt tās robežas un izstrādāt šos te normatīvos aktus. Šobrīd vairāk gan pašvaldību viedoklis ir, ka izmantot to pirmo variantu, šis variants tā kā tiek nedaudz mazāk apspriests. Šeit ir pateikts, ka pašvaldības var apvienoties turpmāk brīvprātīgi, bet tā brīvprātība savukārt kādos citos dokumentos ir pateikt tāda diezgan, nu es teiktu, nu, nebrīvprātīgi. Un tā kā ir tomēr tie noteikumi noteikti. Un tāda Dikšķiļas novads pēc administratīvas teritoriālās reformas ir paredzēts abos divos gadījumos, ka apvienojas ar Lielvārdes, Ķeguma un Ogres novadu. Cita varianta šobrīd mums nav. Runājot par šiem te novadu veidošanas kritērijiem, mēs šeit salikām arī, vai mūsu novads atbilstu šiem te kritērijiem, nu, lai atstātu šī te atsevišķā novada statusu. Un tad varbūt nedaudz par katru kritēriju, tātad novadā vismaz 5 tūkstoši iedzīvotāji, mums novadā 15. Gada sākumā jau bija 9,3 tūkstoši iedzīvotāji, tātad tas ir pilnībā aizpildīts. Attīstības centrs ar vismaz 1000 iedzīvotāju, kas ir mums attīstības centrs, varētu būt Ikšķils pilsēta. Un mums ir 6,5 tūkstoši iedzīvotāju šobrīd Ikšķils pilsētā. Vidējais attālums no apdzīvotā vietā mūsu novadā tas nepārsniedz 40 km. Nu, no jebkuras apdzīvotas vietas, tātad līdz Ikšķils pilsētā var brīvi nokļūt. Novadā ir vismaz viena perspektīva vidusskola. Jā, mūsu novadā ir vidusskola ar diezgan lielu audzēku skaitu, kas ir plānots arī palielināt, veidojot šo te jauno skolas piebūvi. Runājot par perspektīvajām vidusskolām valsts plānotajā tajā redzējumā, tur ir tāda doma, ka šīs te vidusskolas atstāt tikai šajos reģionālajos centros, lai nodrošinātu pēc iespējas augstāku izglītības kvalitāti, lai tur koncentrētu labākos pedagogus un tādas lietas, bet tāpat laikā mūsu izglītības modelis paredz, ka izglītība jānodrošina pēc iespējas tuvāk dzīves vietai. Šeit gan runa iet vairāk par pamatizglītību, bet ja mūsu vidusskolā arī tiek nodrošināts šis te audzēkļu skaits vismaz 250, audzēkļi 7. 12. Klasē, tātad mēs arī varam uzskatīt, ka šī vidusskola var pastāvēt, var darboties arī kā perspektīva vidusskola, un mēs varam piesaistīt arī kvalitatīvus pedagogus, turklāt mūsu skola arī šobrīd izvēlas jaunus šos te izglītības virzienus, kas palielinās šo te audzēkļu skaitu. Tā kā mēs varam runāt, ka mūsu novadā ir perspektīva vidusskola. Nākamais ir pašvaldību funkciju veikšanai nepieciešamā infrastruktūra, ceļu tīklus un iestāžu kapacitāte. Šeit jāsaka par ceļu tīklu runājot, mūsu novadu šķērso tātad daudz valsts nozīmes ceļu.
Tā kā tie ir uzturēti labā kvalitātē, mūsu novads ir sasniedzams gan no Rīgas, gan no Ogres puses, gan arī no visām pārējām teritorijām. Turklāt pašvaldība katru gadu uzlabo arī pašvaldības ceļu kvalitāti, un tādā nodrošina arī novada attālāko vietu. Iedzīvotājs vai var sasniegt novada centru, tā kā ceļu infrastruktūru un ceļu tīklu mūsu novadā ir samērā laba situācija. Runājot par iestāžu kapacitāti, šobrīd mums ir problēma, protams, ar skolas un bērnu dārzu kapacitāti, bet mēs to plānojam tātad attīstīt. Mums ir gan bērnu dārzu projekts, gan skolas piebūves projekts. Un tā kā mēs varam runāt, ka arī iestāžu kapacitāte mums ir atbilstoša, un mēs spējam nodrošināt šos te valsts funkcijas. Un arī mēs varam piesaistīt attiecīgus darbiniekus, kas veic šīs funkcijas atbilstošā apmērā. Nākamais ir pakalpojumu grozu nodrošināšana atbilstoši apdzīvotas vietas struktūrai. Tātad ir noteikts, kas jānodrošina pašvaldībai šajā pakalpojumu grozu ietvaros, kur ir gan izglītība, kultūra, sports, drošība, veselība un tam līdzīgas lietas, ko šobrīd mēs arī nodrošinām. Turklāt izglītības, kultūras un sporta jomā mums ir noslēgts sadarbības līgums ar Cārņikovu, Ķekovu, Olaini, Salaspils, Siguldu un Gārkalni. Mēs arī sadarbojamies tātad ar šīm pierīgas pašvaldībām, lai uzlabotu šo te pakalpojumu kvalitāti. Tad mums sociālais pakalpojums mums tiek nodrošināts pilnībā šeit uz vietas. Mums tātad ir veselības un sociālo vietu pārvalde. Mums darbojas ārstu privāta prakses un mums ir arī kapitāla daļa Sopras slimnīcā. Tā kā šo pakalpojumu arī mēs tādā veidā nodrošinām. Un turklāt mums ir noslēgts līgums arī ar reģionālo pašvaldības policiju, nodrošinot šo te drošības pakalpojumu. Tātad mēs varam runāt, ka mūsu pašvaldība nodrošina pakalpojumu grozu. Nākamais ir efektīva un ērta publisko pakalpojumu saņemšanas sistēma. Un te ir domāts, ka katrā pašvaldībā vismaz viens klientu apkalpošanas centrs. Ar klientu apkalpošanas centru ir domāta vieta, kur cilvēks var aiziet un saņemt valsts pakalpojumus vai iesniegt dokumentus, ko nodot citai valsts iestādei, tātad vienu vietu, nebraucot konkrēti uz šo iestādi kādā citā pilsētā. Šobrīd Latvijā šādi centri ir izveidoti atsevišķās pilsētās un viņi ir nu pat pasākuši darboties, un tur ir nelielas problēmas ar to, ka nav savietotas vēl šīs datu bāzes, lai pilnībā nodrošinātu pakalpojumu, un tas vairāk tiek nodrošina tikai to, ka pieņem iesniegumu un nogāda attiecīgajai iestādei. Savukārt nākotnē ir plānots arī varbūt savietot tās sistēmas tā, lai jau klientu varētu apkalpot uz vietas. Un šeit ir doma, ka mūsu pašvaldība arī ar laiku tādu klientu apkalpošanas centru varētu ieviest, pārņemot šo labāko praksi no novadiem, kur jau tas ir finansējums no valsts tika piedāvāts reģionālajiem centriem šo te vienoto klientu apkalpošanas centru izveidošanai. Un tātad viņi šos centrus ir izveidojuši, un šobrīd ir runa arī par to, ka mazākajās pašvaldībās arī varētu piešķirt finansējumu šādu centru izveidošanai. Atsevišķām pašvaldībām mazajām arī jau tā kā ir piedāvāts, bet arī nākotnē 17. gadā, 16. gadā, ne 17. gadā plāno šādu finansējumu piedāvāt. Tā kā arī mēs šo pakalpojumu viennozīmīgi spēsim nodrošināt. Nākamais ir spēja piesaistīt Eiropas Savienības fondus, valsts un privātās investīcijas. Šis ir no varam viedokļa ielikts ar tādu domu, ka mazās pašvaldības šobrīd nespēja piesaistīt fondu finansējumu, jo nevar nodrošināt savu līdzfinansējuma daļu. Un visi rezultāti liecina, ka tātad lielās pašvaldības ir spējušas efektīvāk izmantot šo te finansējumu, jo viņām ir tātad lielāks budžets un lielākas iespējas saņemt kredītus valsts kasē. Tomēr jāsaka, ka pierīgas pašvaldībām ir mazliet cita situācija, jo mums budžets ir vērsts uz kapitāla ieguldījumiem, un tātad mēs esam spējuši veiksmīgi piesaistīt fondu finansējumu, jo mums tie projekti arī ir tādā apmērā, kādā mūsu budžets to pieļauj. Un šeit neiet runa vairs tik daudz par to, ka mēs nespētu to izdarīt, bet iet runa par to, ka ir pieņemti politiski lēmumi, kas liedz mums izmantot šo te finansējumu. Jo ja mums dotu Eiropas Savienības finansējumu tam pašam bērnu dārzam un brīvu pieeju skolas finansēšanai un ceļiem un tālīdzīgi, mēs to varētu paņemt. Ne finanšu resursi, ne darba spēka kapacitāte neliedz mums to darīt. To liedz darīt tas, ka ir noteikts, ka pierīga to nevar saņemt. Tā kā šis arī nevarētu būt tas arguments. Nākamais ir stabila nodokļu pieņēmumu bāze, daudzveidzīga
daudzveidīgs resursu apjoms. Šeit mēs varam droši pateikt, ka mūsu pašvaldībā ir stabila nodokļu ieņēmuma bāze, jo mēs esam maksātāji pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā. Un šobrīd jāsaka, ka 16. Gadā izlīdzināšanas fondā maksātāji būs 12 pašvaldības un 3 lielās pilsētas. Un visas šīs pašvaldības, protams, atrodas pierīgā. Un pēc jaunā izlīdzināšanas modeļa mūsu pašvaldība, ja iepriekš maksāja nepilnus 900 tūkstošus eiro, tad nākamgad maksā 1,5 miljonus. Tā kā mēs redzam, ka mūsu šī sadaļa pieaug, un tātad arī ieņēmumu no nodokļiem mums ir stabili. Tad ir uz attīstību vērsts pašvaldības budžets. Šeit ir runa par to, ka mazajām pašvaldībām lielāko finansējumu daļu nākas novirzīt uzturēšanas izdevumiem un neatliek finansējums, ko novirzīt kapitāla ieguldījumiem. Tātad viss tiek tikai uzturēts, bet nav šī te perspektīvā plānošana un perspektīvā attīstība. Nu, mūsu novadā tā ir cita situācija, mums tātad ir līdzi, un šobrīd mums īpatsvaras budžetā ir 21% kapitāla ieguldījumiem. Te gan ir jāsaka arī, ka nedaudz ir atšķirīga droši lielo pilsētu budžeta plānošana no mazajām pašvaldībām, jo tā īpatnība, izvērtējot šo te īpatsvaru, netika ņemta vērā. Tātad dažādām pašvaldībām šobrīd ir dažāda budžeta sadalīšanas metodika, nu nav izveidota viena, un tāpēc ir grūti vērtēt, ko kura pašvaldība ieliek šajā te uzturēšanas izdevumos un ko kapitāla ieguldījumus. Es pareizi runāju? Runājot par demogrāfiskajām tendencēm, tad šeit mēs redzam situāciju, kādu Varams ir nu, tā kā izprojektējis uz 2030. Gadu, ņemot vērā šo te demogrāfisko pieaugumu un migrācijas tendences. Nu, te mēs redzam, ka no Inčiles novadā, protams, ir joprojām arī 30. Gadā vērojams liels iedzīvotāju skaita pieaugums. Savukārt tās pašvaldības, kurām mūsu plānos pievienot, ir netik strauši iedzīvotāju skaita pieaugums. Tad te jau arī mēs redzam to atšķirību, kas notiek pierīgā un kas notiek nedaudz attālākajos novados. Un redzam, ka pārējā Latvija, protams, paliek aizvien tukšāka un tur ir pilnīgi cita situācija, tāpēc nevar runāt par mūsu novada attīstības tendencēm nākotnē salīdzinot ar kādu attālāku novadu tendencēm. Protams, viņiem ir šī te iespējama, šī te vajadzība apvienoties, lai kaut kādā veidā saglabātu šo te iedzīvotāju skaitu vismaz tajos centrus, kur viņš šobrīd ir, un kaut kādā veidā nodrošinātu šo te kapitāla ieguldījumu daļu arī, lai veiktu kaut kādus uzlabojumus. Bet mēs esam krasi atšķirīgā situācijā. Šeit, ja paskatās salīdzinājumā pierīgas visas pašvaldības, Ikšķilas novads ir iekrāsot sarkanā krāsā un iedzīvotāju skaita ziņā, tad mēs redzam, ka mēs atrodamies daudz maz pa vidu, ja diezgan nu, līdzīgā situācijā. Nu, Ķekava, Olaira, Salaspils ir vairāk, bet tādā te nevarētu būt runa, ka mēs esam izslēgti, tāpēc, ka mums ir mazāks iedzīvotāju skaits un tātad savādākas vajadzības. Šis rādītājs tā kā nestrādās par labu tam, ka mums pievienot Ogrēju, Ķeku, Lielvārdēju, Ķekumā. Runājot par ilgtermiņa migrācijas saldo, arī šeit ir salīdzināta pierīgas novada. Ikšķiles novads ir iekrāsots ar sarkanām kopiņām, ja jūs redziet jau uz otro daļu. Un šeit mēs redzam, ka mūsu novadā tātad visu laiku ir pēdējos 3 gadus pozitīvi šī demigrācijas saldo. Tas ir novada aizsošie iedzīvotāji, pienākošie iedzīvotāji, mīnus izbraukušie iedzīvotāji. Tas ir tas saldo. Un mēs redzam, ka nu, mums visu laiku ir šī pozitīvā migrācija, kas arī ir vērojama, protams, visā pārējā pierīgā, izņemot Salaspils un Ķekavas novads atsevišķos gados. Salīdzinot savukārt mūsu migrācijas saldā ar Ķegu, Lielvārds un Ogres novadiem, mēs redzam, ka šajos novados tomēr ir vērojama
vērojams iedzīvotāju skaita samazinājums, tātad viņiem nav šī straujā pieauguma tendence, un ja atceraties to kārtu, kas bija uz 30. Gadu, tātad šie novadi arī nav tie, kur iedzīvotāju skaits palielināsies strauji. Tātad arī šajos novados turmāk ir vērojama iedzīvotāju skaita samazinājuma tendence, izņemot varbūt Ogres pilsētu kā pilsētu, kur no iedzīvotāju skaits palielinās, bet novadā kopumā iedzīvotāju skaits diezgan strauji samazinās. Jā. Jautājums, tie skaidri, ko viņi nozīmē, tas ir es pret teicu, ko? Pret ko? Tas ir, cik iedzīvotāji pienāk klāt, mīnus tie, kas noiet nost. Pagaidāk šajā gadu? Jā. Tātad, nu to 12, 13, 14 gads. Nē, tieksim, piemēram, 13. Gadā mīnus 500. Nē, konkrētajā gadā. Cik ir pienākuši klāt, mīnus tie, kas ir aizbraukuši laukā? Starpības. Starpība, jā. Un runājot par teritorijas attīstības indeksu, jūs atceraties, kad analizējām mūsu pašvaldības attīstības programmas rādītājus, arī mēs skatījāmies šo te attīstības indeksu. Attīstības indeksā ir 7 kriteriji, pēc kuriem tiek vērtētas pašvaldības, tātad tur gan ir ienākumi uz nodokļu ieņēmumu uz vienu iedzīvotāju, gan drošības jautājumu, gan šī ir migrācija un dažādi citi aspekti, kas kopumā raksturo novadu. Un te mēs redzam, ka visa pierīga ierindojas. Tātad sākuma šajā te rangā, vēl tur papildus iet Sigulda, Ozolnieki un vēl viens novads, kuru aizmirst. Bet var sakot, visa pierīga ir sākumā savukārt Ogre, Lielvārda un Ķegums, kā mums gatavojas pievienot. Atrodas 21., 22., 23. Vietā. Tātad te mēs redzam to atšķirību. Ja mēs esam 6. Vietā, par cik vietā attīstības ziņā zemāk ir šie te novadi, kuriem mums gatavojas pievienot. Un te ir jāsaprot, ko mums tas varētu nozīmēt. Vai nepieciešama apvienošanās? Ko saka Varams? Varams saka, ka šie te lielākie novadi nav pašmērķis. Un svarīgi ir tas, cik resursu, kādi resursi un kā viņi tiek izmantoti katrā konkrētajā novadā. Un tātad, ja novads ar sevi var parādīt, ka viņš tiešām spēs šādā veidā attīstīties arī turpmāk, tad viņš var pastāvēt un tā kā darboties tālāk. Un te ir jautājums, ja mēs, redzot iepriekšējo kritēriju izvērtējumu, varam pastāvēt atsevišķu novadu, tad kāpēc mēs esam apvienot ar šiem trīs citiem novadiem, ja tas nav pašmērķis. Runājot par pašvaldības budžetu izdevumu struktūru, ko jūs pieminējāt iepriekš, tātad, ka tā problēma ir, ka mazie novadi nespēja veicināt savu attīstību, tad šeit mēs redzam pirmajā stabiņā ir kopējie pašvaldību ieņēmumi. Te ir runa par 14. Gadu. Otrajā ir pašvaldības, kam ir iedzīvotājs skaits zem 10 tūkstoši, trešajā ir virs 10 tūkstoši un pēdējie esam mēs. Tātad mēs atbilstam kopējiem ja pašvaldību līmenim un mēs pārsniedzam par to pilsētu un to novadu attīstības rādītājus, kam ir virs 10 tūkstoši iedzīvotājs skaits. Tātad mēs veicam šos kapitāla ieguldījumus, kas ir ļoti svarīgi novadu turpmākai attīstībai. Runājot par pašvaldību aktualitātei, kas ir aktuāls pierīgai un kas ir aktuāls pārējiem novadiem. Pierīgai viennozīmīgi visaktuālākais ir risināt jautājumu ar iedzīvotāju skaita pieaugumu, jo tas nemitīgi cilvēki, nemitīgi pārvietojas uz Rīgu un pierīgu. Un tātad mums ir svarīgi nodrošināt šīs te pašvaldības pamatfunkcijas, kas ir saistītas tieši ar izglītību, ar kultūru, ar sportu, tātad lai nodrošinātu šim pieaugošajiem iedzīvotāju skaitam attiecīgus apstākļus. Savukārt visos attālākajos reģionos ir jācīnās ar to, lai piedarinātu iedzīvotājus paliktu, lai veicinātu šo te uzņēmējdarbības, uzņēmumu, tā kā darba vietu radīšanu tajos tieši novados. Tas ir pilnīgi citas problēmas, pilnīgi citas aktualitātes, citi infrastruktūras jautājumi nekā tie, kas ir jārisina pierīgai. Un tad ir jautājumi tātad, vai Ikšķilis novads būs ieguvējis administratīvi teritoriālās reformas rezultātā. Un tad tas galvenais ir, vai tad, ja mūs apvienos ar šiem trīs novadiem un tā kā tās vajadzības tiks saliktas vienā grozā vai vienācīgā mērā tiks ņemtas
vērā Ekšķelas novada iedzīvotāju intereses. Jo viennozīmīgi šajos trijos lielajos novados, kam mums gatavojas pievienot, ir citi jautājumi, citas vajadzības un, protams, daudz lielāki ieguldījumi jāiegulda, ņemot vērā mūsu novada jo šobrīdēju attīstību. Un tad vai mēs nebūsim tikai maksātāji šajā kopējā budžetā, mūsu finansējums aizies citu novadu vajadzību risināšanai, bet ne mūsu novada attīstībai. Un līdz ar to pastāv risks, ka mēs zaudēsim savu pievilcību un mūsu novads kādā līmenī atradīsies tajā brīdī, kad mūs pievienos, tādā līmenī arī paliks diezgan ilgi, jo vajadzība droši vien būs prioritāras citos novados. Tad nu, šeit ir tie jautājumi, vai mēs piepītam, vai tomēr cīnamies par atsevišķo novadu. Paldies, vai ir jautājumi? Cīnamies. Nevar būt runa. Jānim Rudzītim, man liekas, ir vislabākā pieredze, kā izcīnīt novadu. Tie bija citi laiki mainās. Varbūt, ka tagad ar var elpoņu palīdzēt. Tad jau daži gribētu pirmot. Bet es gribētu jūs paskatīties citu viedokli, ka ne tikai uz savu. Ikšķil kā kādu paskatīties labā. Ar kur mēs būtu, ja mēs nebūtu Eiropas Savienība? Tad, kad mēs lēmām par Eiropas Savienību, droši vien Vācija, Francija līdzīgi domāja. Ko mums vajadzīgi šie te nabaigi, kas nāk pie mums klāt? Un mēs tagad tā lepni sakām, mēs gribam būt pastāvīgi, gribam būt droši un tam līdzīgi. Bet tajā pašā laikā vajag padomāt kopumā, kas notiek valstī un ko nozīmē šī reforma. Manuprāt, šī reforma nu, neliecina par to, ka šī, ko ministrija piedāvā, ir pareizākā reforma. Nu, sākot jau, teiksim, ar to, ko, teiksim, savā laikā bija tie rajoni, kas, manuprāt, bija kaut cik saprātīgi, teiksim, organizēt no tiem laikiem, kas, teiksim, varētu būt spējīgi. Bet, manuprāt, teiksim, ja šeit stratēģija runā, tad, teiksim, ir šī te dalīšana ar līdzekļiem. Tad tādā gadījumā šeit ir novada, piemēram, Liepājas vai Latgales norādes, kuras varētu, un ir nabadzīgā stāvoklī, tad tiešām, kā Ikšķili, ir kā sadarbības partneris šim novadam un palīdz finansiāli šādā veidā, kad apsaimniekot, vai kaut kāds pakalpojums, vai kaut kāda tamlīdzīgas lietas, vai resursu pārdalē konkrētiem mēķiem, konkrētām lietām. Tā kā to dara Eiropas Savienībā, kur ir donors Vācija, Francija vai kur citu lielā valsts, kurš būtībā menedžē šos te lietas un saka, jā, mēs esam ar mieru pievienoties šim novadam, bet tajā pašā laikā mēs esam par to, mēs gribam, kur mūsu nauda aizies. Mēs gribam skaidrību, kā mūsu nauda tiek apsaimniekot, kā izlietot. Nu, manā izpratnē vajadzētu paskatīties par šo stratēģiju globāli. Un neiet tikai, teiksim, šajā gadījumā, ka mēs esam pastāvīgi un gudri, bet paskatīties, kā mēs varam apspēlēt ar stratēģiju no otras puses, kā šo jautājumu pacelt, kas varētu būt, nu, teiksim, ja mēs ejam, teiksim, tā, ka mēs gribam pastāvēt, mums jābūt argumenti no otras puses, kā mēs varam palīdzēt tiem novadiem, kuriem mēs, teiksim, kur šobrīd nevar izpildīt šīta normas. Es varbūt arī, nu, mazliet tā kā komentāru pie jūsu, jā, droši vien tas viedoklis ir pilnīgi pareizs un ir novadiem jādomā savstarpēji, jo mēs Latvijai esam viena un Latvija Eiropas Savienības mērogā, protams, ir vispār ļoti maza. Bet te ir, ka mēs gribam palīdzēt, tikai kam mēs gribam palīdzēt, vai palīdzam pierīgai Rīgai, kas ir tiešām reāls nākotnes attīstības centrs, un arī gan Latvijas mērogā, gan Eiropas Savienības mērogā jārunā. Un tātad mēs palīdzam, mēs piedalāmies kā šī te Rīgas teritorija ar atbilstošām attīstības tendencēm, nodrošinam, mēs pieņemam šos iedzīvotājus, brauciet, strādājiet, bet nebrauciet no Latvijas projām. Jo šobrīd, kas liecina, visi tie iepriekšējie teritoriālās reformas rezultātā izveidoti attīstības centri, viņi ir, bet kas notiek no pārējiem attālākajiem novadiem iedzīvotāji, netik daudz pat brauc uz Rīgu, cik automātiski izbrauc ārā. Un šeit jau ir tā problēma, ka iepriekšējā reforma ir parādījusi, ka tas neatrisina šo te migrācijas jautājumu. Ja? Nu, viņš ir jārisina kaut kā savādāk, un varbūt, ka šeit mēs dodot iespēju iedzīvotājiem kvalitatīvi dzīvot un strādāt šajā te galvenajā pilsētā Rīgā, kas mums ir. Ja? Nu, ar to mums ir jārēķinās, ka mēs neattīstīsim nevienu citu Latvijas
pilsētu Rīgas līmenī. Un, kad mēs piedalāmies, es viennozīmīgi piekrītu, ka jā, tam ir jābūt. Un otra lieta, par ko šobrīd arī ļoti runā šīs te pašvaldības, kas ir maksātāji finanšu izlīdzināšanas fondā, tad arī šīs pašvaldības grib zināt, kur aiziet tas finansējums. Un varbūt šiem finansējumam uzlikt arī kaut kādu nu, tā kā pielietojuma mehānismu, nu līdzīgi kā Eiropas Savienības fondiem, tur arī ir konkrētam mērķim ar konkrētiem rezultātiem. Kas notiek šobrīd? Mēs samaksājam, un tās pašvaldības, kas ir saņēmēji, viņi viņus izlieto uzturēšanas izdevumu sekšanai. Viņi jau neattīstās, un mēs joprojām būsim maksātāji, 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 bet viņi vienkārši, nu, ņems to naudu un dzīvos. Un tad nu, ir jautājums, cik izmaksā tajā pašvaldībā viens iedzīvotājs un cik izmaksā mūsu pašvaldībā viens iedzīvotājs. Un te, nu, te ir tas jautājums, vai mēs tomēr palīdzam Rīgai un attīstamies un neļaujam iedzīvotājiem tik daudz izbraukt, bet nodrošinām kvalitāti, vai arī, nu, Bet kāpēc mēs esam tas izredzētais notiks, kas nav vienlīdzības? Nav atbildes uz šo jautājumu. Es varu pasmēdrot. Manā viedoklī, kāpēc tas tā ir, es gribu pateikt divas lietas. Tā kā Krievi būvēja savu naftas šo gāzes vadu uz Vāciju, principā viņi parādīja, kur ir Baltijas valsts un Polija. Tā ir jaunā Eiropas Savienības teritorija. Šobrīd novelkot Rail Baltica, jūs redzat, kur ir sadalījums? Sādas pilsas Jā, elementāri. Novelciet vienā pusē, kas ir, kur ir novadi paliek, kur ir nepaliek. Es gribētu teikt, ka mazliet citāt. Igor, mums pievienos Rīgai, tad, nu, ja mēs paliksim neatkarīgi no tā cilvēka, nebrauks bojā. Tā nevar, tā nedrīkst to teikt. Tas nav pareizi. Ja cilvēki brauks bojā, mēs esam cik ir iemesli teikt. Neatkarīgi no tā, cik ir liels tas nolis, tad viņš ir turīgs. No visas Latvijas cilvēka. Protams, ka viņi vairāk varbūt daudz no tiem noliem, kur vienkārši viņiem nav darba. Bet par šo te nomadu atvienošanu, es nezinu, tajā vidī, ja nonākas tā lieta, ka kaut kādai balsošanai, piemēram, tīnužnieki, nu, iespējams, ka tie nu, tīnužnieki varētu piekrist pievienotie solēju, tas iespējams, ka tad atvienos, teiksim, sabiedriskā transporta, nu, teiksim, mēsamību līdz dzelzceļā. Īkšķi jau joprojām to nav atrasinājis. Tīnužnieki var tikai 20 dienā aizbraukt ar noskolnieku autobusu līdz vilcienam, Lai iet ar kājām, lai tam vēl viens autobus ir. Retējā gadījumā līdz Rīgai, lai, teiksim, vispār kaut kādā veidā organizētu kaut kādu darbu dabūt Rīgā, ir tikai Rīga laika, 7. no Rīga autobus, un pēc tam atpakaļ viņš ir pusseķiņās vakarā. Pusseķiņās vakarā ir pusseķiņās vakarā. Bet no tīnožiem jau Viss Rīga pat taisnība no. Iet Redziet, Upeciet kungs, jums tā informācija nevajag demagoģiju, vai tur maldināt vai ne šeit deputātus. Tā situācija, ko jūs tikko izgaismojāt, nodalījāt tīnūši, ka atsevišķi republika ir galīgi absurda. Pamatojuši kāpēc, jā, pamatojoties sabiedriskā transporta neizsarmību, ļoti nepareiz. Varam te pat arī Valentīnē pajautāt, kas ir tīnūšniec, cik autobusi arī tagad kursē gan uz Rīgu, gan uz Ogri. Viņi samērā daudz, un bija lūgums mums Ilonai, ja balodai, kas ir tīnūši klienta apkalpošanas, centri, ja vadītāji sagatavot to informāciju, lai mēs, es to noteikti nokontrolēšu, lai ieliktu mūsu pašvaldības avīzē. Nav tāda tā situācija, kad tikai skolēna autobus, tā nevajag runāt. Nākotne, ka tīnūši labprāt pievienotos apšaubu tādu viedokli pilnībā un galīgi, pamatoši kāpēc, Ikšķils novads ar visām savām, teiksim, stratēģijām ilgtermiņu plānošanu ir paredzējis noteiktas teritorijas, noteiktas attīstības un arī izmantošanas iespējas. Un viena no izteiktām problēmām Ikšķils novadā ir šī izglītības joma saistībā ar vidusskolas, ja straujo skolēnu pieaugumu, kur mēs arī, nu, esam, protams, iekavējuši, ja, ir jau bijusi arī atceraties šie te statistikas pētījumi, ja kādā veidā iespējams var Ikšķils novadā visu tās lietas notikt. Un tā apmēram tā attīstība arī notiek. Mums šie jautājumi, kas saistās ar izglītību, es ceru, tuvāko 2-3 gadu laikā viņi tiks atrisināti. Un šeit ir tas risks,
par to, ko Logina kungs runājas, pilnībā var piekrist par šādu domāšanu, bet diemžēl šāda domāšana nav ne valdībā, ne tanī varas gaitiņos, kur arī šos lēmumus virz un pieņem. Un mums ir pa saviem novadniekiem, nodokļu maksātājiem arī jāpadomā, lai šie te, teiksim, infrastruktūra, pilsētvidi, kultūrvidi, lai visi šie te pakalpojumi tiktu nodrošināti šajā teritorijā. Un nebūsim naivi, ja mūs pievieno, teiksim, šim projektam pie Ogres novada un izveido šo te bijušo Ogres rajona formātu, ir jāsaprot, ka Ikšķilei attīstībai nebūs līdzekļi, jo prioritātes būs pavisam citas. To, ko Dina arī parādīja par visiem attīstības indeksiem, par visām tām tendencēm, par visiem tiem rādītājiem, kāda bija prezentācija. Un šeit man būtu jautājums deputātiem, ja par vienošanos. Mēs, pamatojoties uz attīstības nodaļas vadītājs, sagatavoto šo pētījumu, sagatavojam tādu apjomīgu vēstuli un griežamies gan pie Varama, gan arī pie Rīgas apvienībā, kur arī es arī ar kolēģiem es runāju par šo jautājumu un būs atbalstu. Ja? Un tas būtu šīs divas lietas un trešā lieta, ko mēs ar Dinu diskutējot ar nonācām. Mēs gribētu uzaicināt, protams, kad viņi saliks visus tos ministrus atkal jaunā sastāvā un būs sapratne, ko runāt un kura ministrija atkal, kuram pulciņam piederēs, ja, tad arī nu, ir jēga tālāk arī tur iet ja, un aicināt uz komitejas sēdi vai domsēdi vai pilnīgi atsevišķi tikšanos ar novadniekiem ja, šeit pašvaldībā, ja, un lai viņi argumentē nu, šie te ideja autori savu nostāju un mēs atkal oponējam un argumentējam savu viedokli. Ja? Mums būtu tāds vienkārši plāniņš. Ja? Ja? Jā? Kolēģi, deputāti, jūs atbalstāt. Vēl viena lieta, ka vajag to vēst to arī pašvaldības savienībai. Jo, principā, lobēja pašvaldības savienība, lai mēs būtu pie ogri, jo tur sēž ogras cilvēki. Nu, tagad jauni ir savādāk. Tur visi sagriezies kājām gaisā. Pašvaldības savienība pati satrūkusies par savu nākotni un likteni. Šie cilvēki, ko tu domā, vairāk tā ietekmē nav tik liela laika iet un cilvēki atbišķi pamainās. Šeit rodas ir viena cita lieta. Šeit rodas tiem cilvēkiem aizvietotāji, ja, citu cilvēku teiksim, personās. Ja. Bet mums ir pilnīga reāla iespēja arī šo te cīniņu turpināt un arī saglabāt šo, un tā argumentācija, tā ka es neatkārtošos, tas ir ļoti svarīgi šos novadam, kurš ir attīstījies vēsturiski daudz savādāk kā citi novadi, šeit nav bijis negodīga privatizācijas, kaut kādu īpašumu, teiksim, negodprātīga, varbūt necaurspīdīga iegūšana, šeit ir bijis tā, kā ir bijis, un vienīgā valsts iestāde sēka, kur mēs, kas Ikšķilē, mēs arī pašvaldībai tagad šeit arī atrodamies, un pārējā infrastruktūra mēs paši lēnām ar veidojam, un mums arī jānodrošina viennozīmīgi tās vajadzības, ko mēs esam iecerējuši, un tās arī būtu šīs bērnadārs, skola, arī budžetā jums, mums tiks piedāvāta projektēšana arī šai pastamājai, lai varētu šo te ārstu prakses izvietot un arī iegūt paplašanām bibliotekai, telpas un mūzikas mākslas skolai. Jo pētot un apzinoties arī saprātīgi, ka šī situācija ir, nu, ir šī bērnu skola un augšā ir doktorāts, viņa pēc nav pieņemama. Ja? Un, arī šī te sporta hale, kur arī iepirkums ir noslēdzies un notiek tagad izvērtēšanas procedūra, ir šie te projekti, un viņi tiks sagatavoti pa finansu piesaisti, ir grūti spriest attīstības nodaļa un pašvaldība nu, cenšās visu un, kā saka, monitorēt un sekot līdzi, jebkurām iespējām ja, šos te līdzekus iegūt viena
iespēja varbūt arī būs, ja būs šī te pierīga sapienība pierādīt sevi kā nu, teiksim, tāds viens no instrumentiem, kas ir spējīgs arī pārstāvēt šo te pierīgas novada intereses. Un 17. Gadā tiek pārskatīts ja, šo te Eiropas struktūra fondu nu, sadalījuma iespēja, ja tā es tā vienkāršākā valodā varētu teikt, jo par laimi vai par nelaimi ir tikai sagatavoti esošiem NAPA, ja šiem te virzieniem struktūra fondu piesaistiem tikai kā 40% pavadošie normatīvi akti. Nu, un 16. Gads rādās, ka vispār mums ļoti vājuši ja, ar struktūra fondu apguvi. Tā kā mums ir pietiekoši laiks, lai mēs arī, nu, arī apvienotos viens un es spēlētājs šajā te laukumā. Un šīs te pierīgas nu, novadi, viņi ir ar ļoti līdzīgām, mēs esam šīm te problēmām. Un apvienojoties arī meklējot kādas lobijas, tas ir arī liels spēks, ja, lai mēs arī savu viedokli paustu un arī, nu, tā. Es gribēju vēl piebilst, ja es nezinu, tas ir stiprs arguments, mēs principā izglītības to struktūru esam vērstuši uz pierīgu jau vairākus gadus. Visi mācību olimpiādes konkurss. Bet redzi, Zane, pilnīgi pareizi. Vai tas ir arguments? Un tas mūsu solis bija tālredzīgs, no, ka mēs jā. Tā arī darījām. Un tagad mēs jā. Ietu atpakaļ. Jo arī šo, ko Dina arī prezentācijā arī parādīja, ja, nu, mums tā bija jādara. Nu, mēs sākumā tā kā pakšķējām, bet nu, tagad jā. Mēs esam pieredzuši nu, šo visu. Es domāju, ka mums tie virzieni ir iestrādāti. Nu tālāk, vēl kāds. Mēs tikai pateikums, mums viennozīmi nav jājūtās kaut kādiem sliktiem vai ko, ka mēs neapvienosimies un it kā, ka mums jāpalīdz kādam kaut kur, jo nu, tas salīdzinājums, es domāju, Eiropas Savienība ir pilnīgi citādāks. Nu, mums jau nav tagad, mums ir tas sociālais tāds pats nodrošinājums kā Vācijā vai Francijā. Nē, es skatos, ka viņi vienkārši teritoriāli, viņi, tas bija viņu iniciatīva izveidot, dabūt vēl teritorijas. Ja? Ja mēs būsim tik bagāti, ka mums vairs nav ko šeit darīt, mēs sprākstam, mēs ņemam ogri, mēs ņemam nākošo, mēs liekam priekšā, kontrolējam, ja? Bet šeit to ir labi paskaidro, mēs jau neko nenokontrolēsim, un kāpēc lai mums jājūtās, ka mēs esam tie slikti, ja mēs nedodam prom, jo vajag jau mīlēt sevi, lai mīlēt cits. Ja? Tā kā mēs būvējam savu māju, mēs savu māju neuzbējam līdz galam, ka mums ir caurs jumts, viņš tek, un mēs vairs blakus palīdzēt nevienu nevaram, jo mēs paši nosaistam. Ja? Nu tāds salīdzinājums, tā kā, nu, man arī izskatās, ka jā, ja cilvēki grib šeit dzīvot, un nu, viņi nāk šeit, viņi ir attīst savu šeit to vidi. Un lēnā garā, ja tas ir tātad, tas pats centrs ir Rīkšķili, ja, mums ir blakus Tīnūži, mums vēl, nu, par to mēs varam uzņemties atbildību, palīdzēt, un to, kā saka, nu, to sadalījumu tā tālāk virzīt, ja. Bet ja mēs, kā arī redzam, pēc teritorijas, pēc cilvēku iedzīvotāju tā tālāk skait, ja, nu, vienkārši tur un bez mūsu konta noteikti, ka tas vairs nebūs mūsu konta, tā ir ogri ir lielāka, tad jau viņi arī to darīs. Nu, te tāds man tas redzējums. Es varbūt piestāstu arī, ko vidi ir pateikt. Būtībā jau tas viss stāsts tiek veidots, lai ekonomiskāk izmantot finanšu līdzekļus. Nu, tā globāli ņemot. Es neredzu to milzīgo iegūmu, jo šī māja strādā. Šīs funkcijas nepazudīs. Ogas vadība nu, nepārņems tos, tās funkcijas tā, kā to var izdarīt šeit cilvēku uz vietas. Visas skolas bērnās ceļ tieši tāpat būs jāuztur. Tas ekonomiskais iegūms būs manā skatījumā salīdzinoši neliels pret to zaudēto kvalitāti, ko var dot cilvēkiem šajā novadā, kad mēs paši redzam, paši lemjam, Es neredzu to milzīgo iegūmu īstenībā, ja tā reāli ņem. Nu, nu. Viņš tāds ļoti komentāri lūdzu. Man būtu priekšlikums veidu debatas, ja mums ir vēl paša darba kārtība. Un, ja jūs piekrītat tādam virzībai, mēs arī tā strādāsim. Vienojamies, nav nevienam pret. Cik saprot? Nav. Paldies, Dina, ja. Tālāk, otrais darba kārtības jautājums par pārvaldes uzdevumu deleģēšanu citai pašvaldībai. Komitejas sēdēs mēs skatījām šo jautājumu, šo deleģēšanas līgumu ar reģionālo pašvaldības policiju un arī atbalstījām. Un tā kā arī viedojāmies, ir
pašvaldības, reģionālās pašvaldības policijas priekšnieks Mārs Blomiņš un lūkšu viņu, kā līgums paredz nelielu atskaiti par šo 2015. Gadu, ja, un varbūt arī par nākotnes arī šīm te, nu, tādām idejām un darbiem, kā saka, jaunā budžeta gadā, ja, līguma darbā lūkumā. Tātad gribētu ieskatēt, tik tiešām kā mums ir gājis šogad, gan par to, ko esam intervīšu, gan par tiem plāniem, kas to plāno arī nākotnē. Tātad salīdzinājumā ar 14. Gadu vispār iesaukums skaits mums ir palielinājies, palielinājums sastāda 173 iesaukuma apmērā. Tātad, ja mēs salīdzinām ar 14. Gadu, tas bija 1218 iesaukumi. Šogad par 172 iesaukumiem ir vairāk. Tātad, ja mēs tā atskatāmies ir grafiski, tad vairāk mazāk to iesaukumu iepatsvars ir vairāk mazāk paliek nemainīgs, bet tātad ir dubultojies iesaukumu skaits attiecībā par cilvēku lietošanu, alkoholu lietošanu civiskajās vietās. Un šeit faktiski es to sasaistīju ar diviem momentiem, jo salīdzinājumā ar tiem protokoliem, kas ir sastādīti par alkoholu lietošanu civiskajās vietās, tad tas īpatsvars īpaši nav palielinājies, to cilvēku skaits, kas ir nogādāt uz mājām. Bet tātad vērtējot šo skaitu kopsakarā ar, teiksim, nu, izsaukumu īpatsvaru kā tādu, kādu rakstu informāciju mēs tieši saņemam, tad, nu, man secinājums ir tāds, ka iedzīvot uzticību pieaug, un kaut vai ir rādītāji, kas tad liecina par alkoholu redzumu aizsošu autovadību, tā aizturēšanas fakti šogad, kas ir tik tiešām ir pieauguši. Un ar tiem gadījumiem, kad ar to informāciju rakstu, ko iedzīvotājiem sniedz, tad principā, nu, arī vairāk policība ir, un principā ir rezultāti, par ko ir lietas. Tātad, samazinājies mežlaikos izņemto dzīvnieku skaits pa 8, un, kā es jau minēju, arī personas, kuras nogādāts mājās, jūs, ko ir izsaukumu īpašas trauku lietošanu, ir palielinājies, tad arī palielinājies šīs skaits, jo primārais ir principā tam cilvēkam rast nu, tā vieta, kur viņš neciest un faktiski, tātad, ja kāds var parūpēties par viņu, tad tā aizturēšana faktiskā pie tātad, mūsu aizturēšanas izolatorā ir tas tāds galējs līdzekas un protokola sastādīšana arī tie skaitā. Jā, tātad vērtēt šo skaitu pulskarā ar protokola sastādīšanas skaitu attiecībā uz alkoholu lietošanu, tad viņš ir palielinājis pa 8, kas faktiski mums pie tā izsaukuma īpatsvara, manuprāt, vairāk mazāk paliek nemainīgs. Tātad, nu, tas kopējais vērtējums ir tāds, ka iedzīvotāji alkoholu lietot vairāk nav sākuši, jā, bet vairāk ir sākuši spēties mums, dalīties ar to informāciju, nu, kā rezultāts ir, teiksim, vairāk aizturēt šoferi pie stūras, kaut vai nesenies gadījums, kur bija pieci promils, vadītājs bija aizturēts. Tātad vasarā mums arī diezgan karsts gājis tieši pa šo līniju cilvēki atpūšās un, teiksim, kaut vai vairāk pasākumi, tātad arī tur, teiksim, nu, bez alkoholu lietošanas, diemžēl, tā kā neiztiek. Ja mēs nākamais tāds vērtēšanas kritērijas, manuprāt, ir arī administrīva pārkārtuma protokoli, un ja 14. Gadā viņi bija ap 600, precīzi 594, tad šogad viņi palielinājušies par 156. Un te arī, manuprāt, vērtējums ir tāds, ka nav tā, ka mēs faktiski kaut kādā veidā mēģinām vairāk sodīt, vai teiksim, kaut kādā veidā ir palielinājies kaut kādu pārkāpumu īpatsvars. Ir vienkārši tās iezīmētās jomas arī pagājušajā gadā. Es iezīmēju tās jomas saistībā ar apsaimniekošanas pasākumiem. Un, kā pieredze mums rāda faktiski iepriekšējos gadus darbojoties Ķekavas novadā, tad pieļauka Rīkšķev saņēma pašu atskaitu no Ugra,
kur bija nu, tā satraucošā vēstule, teiksim, šogad vasarā bija pieaugums satiecību uz skolas ugunsgrēkiem par 40%. Tad tas bija tās vērtējums papierījums. Un vienīgais novads, kur faktiski šis pieaugums nebija pieaugums, bet bija samazinājums, bija jākauts novads, arī Išķelē bija samazinājums, bet faktiski manā skatījumā atbildi meklējumu tādā veidā, ka teiksim, šo darbu mēs esam uzsākuši, teiksim, mēs runājam par jākautu daudz iepriekš vairākas gadus, un principā šobrīd mēs redzam tos rezultātus tieši, teiksim, attiecībā uz vidas un apsaimniekošanas jautājumu sakārtošanu. Tātad Išķelē mēs diezgan cieši strādājuši šogad. Un es pārliecināts, ka faktiski visi tie rezultāti, bet, teiksim, mums darba augi būs arī pavasarī tieši, tad faktiski arī būs apdraudējuma laiks. Un kā jūs jau minēju, tā pieredze attiecībā uz darba iepriekšos citos novados parāda, ka tas nesauc augs. Un, ja mēs skatāmies, tad arī, teiksim, šo protokolu īpatsvars ir pieaugs diezgan būtiski pa 3-6. Tātad arī nākamais jautājums, ka mēs tā kā esam pievērsuši uzmanību arī melnācijas sistēmu eksploatācijas un uzturēšanas uzmanību, kur ir pieaugums pa 4, kas faktiski arī nu, viens no apsaimniekošanas pasākumiem. Un arī statistikas atkritumu rādītāji un īpašnieku nepiedalīšanās arī tātad, atkritumu savākšanā pa 3-6 ir pieaugums attiecībā uz šiem pārkāpumiem. Tātad vairāk un mazāk ir tās jums, kas iezīmēs vēl, teiksim, pagājušajā gadā, kur faktiski mēs cenšamies, protams, vispirms ar preventīvām mērā līdzekļiem, jā, bet, teiksim, strādājot tādā, es teiktu, pastiprinātā režīmā, protams, arī konstatēto pārkāpumu izpatsvars līgums sakarīgi bija. Tātad, nākamais ir tāds moments, kam principā šobrīd tiek pievērsta uzmanība un arī gada sākumā tā ir atstarotāja nelietošana un es dubultojos arī šo pārkāpumu īpatsvars konstatēto, protams. Bet šeit es sasaistīju, protams, tikai vienīgi ar to, ka mēs esam organizējuši vairākas reizes, ceļš gada sākumā. Šogad mēs esam tikuši ar Īšķos arī no priekšņiem gadiem Zeņa komisija kā pie vestēm atspērojušām, kur es sapratu arī Īšķos organizāciju piedalīties un tātad esam tikuši pie atspērojušām vestēm, kas faktiski tiek izdalīts pie jebkurā gadījumā, kur mēs konstatējam šo cilvēku pārvietošanos uz tukšiem ceļiem. Kā arī, kā es jau minēju, faktiski esam organizējuši vairākas reizes, tik tiešām, lai mazinātu to pārkārtumu īpatsvaru kā tādu, nu un arī, teiksim, lai viens ir iedzīvotājs vai arī valdovadītājs, teiksim, tas pārvietojas Īšķevs no ielām, jūtās drošāks, jo, principā, viss tie gāji ir vienkārši redzami, jā, tad visi mēs braucam vakarās un vakaros un redzam, cik nu, šobrīd sniega nav. Un, principā, ja cilvēkam nav tās atspērojušās vestes vai kāda atspērojuša rome, tad, principā, nu, tas rezultāts ir diezgan biedīgi un valstī šobrīd atkal tā statistika pieaug. Tātad, nu, viens no preventīviem līdzekļiem ir tieši šis, kas arī tā kā ir pārbaudīts gadiem un šajā virzienā tā kā esam diezgan labi strādājuši. Vairāk un mazāk, ja mēs skatāmies pa citiem pārkāpumiem, tad to īpatsvars īpaši nemainās, tad tā gradācija varbūt 5-10 protokolu vai samazinājums vai no pieaugums. Samazinājums ir dzīvnieku turēšanas noteikumu pārkāpumu īpatsvars un tas varbūt arī saistīts ar to, ka arī mežvairoki dzīvnieki ir mazāk izņemti kā tādi. Un, ja mēs skatāmies vistiešākā veidā, kas arī nu, raksturo darbu tieši ar sestošiem noteikumiem, tad protams, ir pieaugs, kā es jau minēju, teiksim, par tiem apsaimniekošanas jautājumiem, tad to protokolu sastādītais skaits, kas attiecās uz tieši sestošu noteikumu ievērošanu. Šogad viņš ir 25, tātad 134 vietā, kas bija attiecībā uz Īšķevsto gadu. Te arī jāsāk, ka vēl viens tāds virziens ir attiecībā uz nozīmēm, neiepakšam arī
pieaugums diezgan ievērojams, kas, kā es jau minēju, arī no šiem sakošiem noteikumu veidiem, kas jau sakārtot apkārtējo vidi. Un, nu, principā arī, cik esam konstatējuši, tad faktiski operatīviem dienestiem atrast teiksim, to adresi vai to vietu ir daudzreiz vienkāršāk un nu, bieži vien tas arī izšķirst diezgan daudz. Attiecībā par tātad vispār varbūt tādu tendenci un nu, tādiem rezultātiem, kur tik tiešām ir arī kaut kāds vienā rezonāts, tātad vairāk mūsu darbi, tieši izķils novērts darbinieki ir apvalgot arī ar valsts policijas reģionu tātad pateicības rakstiem, jo, kā es jau minēju, faktiski, ja mēs teiksim, atceramies kaut vai tos sīrēts, kas bija nesen deklarētā, tad bija gan 4,98 programmas aizstrādes vīdietas, gan meklēšanā par valpīšanu. Aizturīts jaunieks, tad būtiski nesen nedēļ apakaļ bija aizturēta arī par iegūšanu dzīvoju mājā. Tātad bija darbības mēģinājumi uzliks televizors. Un arī šajā gadījumā, teiksim, operatīvu saņemot informāciju, visi bija aizturēti. Faktiski, ja mēs skatāmies vasaras periodā, tad mums ir tātad 9 gadījumi, kad arī tērēšu objektu aizturēt, bet, teiksim, kad ir saņemt informāciju un objektīvi reaģēt, teiksim, izdevās konstatēt šos faktus un nodot jūs cilvēkotīs rīcībā. Principā, tad ir zināma sadarbība attiecībā ar valsts policiju un, teiksim, sadarbojoties kopā ir bijis arī valsts policijā meklēšanas pasākumi, kuros mēs diezgan aktīvi esam piedalījušies un faktiski arī sekmējuši vairāku, teiksim, pārkāpumu novēršanu atklāšanu. Tātad, nu un vēl viens moments, kam tā kā arī turpinām pievērst uzmanību un arī nākamgad ir, teiksim, plāni šo darbību paplašināt, tā ir, protams, prevencija un tātad visi aktīvi notika darbs pie izglītības iestādēs, tātad bija dažādi veidi lekcijas, gan, teiksim, izšķirojumi tīnušos darbību kā citur. Šogad mums bija atsevišķi un pa citām tēmām izstrādāts lekcijas. Un tā, lai tas nebūtu kā tāds stāsts vienveidīgs vai, teiksim, skolniekiem varētu neinteresants, tad šogad tāda, nu, teiksim, cita pieeja bija tieši attiecība uz prevenciju. Manuprāt, viņa arī sekmē zināms rezultāts, jo, cik man zināms, tad no skolām ir arī diezgan pozitīvas atsaucums tieši par, teiksim, šo lekciju virzienu un, teiksim, nu, arī veidu kā bija tā kā pasniegts. Nu, laikam man tā kā visumā varētu būt visu. Paldies, Māri. Lūdzu deputātiem jautājumu. Lūdzu, Edgar. Paldies par ziņojumu. Es gribētu precizēt trīs jautājumus, kas ir. Kā mums pagājušajā gadā bija intensīva, teiksim, apstiprināts, mēs attīstīsim ūdens policiju. Es šobrīd neko nedzirdēju šajā ziņojumā. Jā, tad par ūdens policiju šīs projekts mums ir bijis kopā plānos ar Ķekos novadu. Tad man jāatzīst, ka faktiski laikam nu, Ķekava šajā gadījumā līdz ko mēs esam kā Ķekos iestādi līdz galam nevarēja, teiksim, nu, vienoties par to kostu, kādā veidā tas viss notiksies, jo nu, tāpīgi punktu mēs esam iznājuši jautājumu un mēs pienodzīmies sapratis, ka šī ideja ir atbalstām, tad principā, līdz ko mēs neesam paspējuši
vajadzīgi izpildināt iepirkumus par motorvairs iegādi un principā arī ar citiem jautājumiem līdz tai vasarai, tad principā, tad, kad jau iestājies jūnijas, tad faktiski mēs sapratām, ka šogad mēs šo projektu vienkārši nevarēsim realizēt, vai ja realizēsim, tam vairs nav tās pievienotās vērtības, jo jau pienāks, teiksim, jūlija beigas vai augusts, tad faktiski vairs nebūs tas pienākums. Respektīvi, nākošajā gadā arī, teiksim, mums, teiksim, nav plānots par ko piesaistīt līdzekļu. Tātad, nu tā es neteiktu, principā attiecībā uz nākamu gadu ir šīs plāns. Mēs katrā ziņā noteikti kā pelnu līdzekli iegādāsimies. Tāds plāns mums ir. Un kādā veidā realizēsies tieši, teiksim, nu šī projekta realizācija, tiem, protams, būtu jārunā atsevišķi, jo, principā, nu, tie varianti ir dažādi, jā, teiksim. To, ka tā problēma ir, un faktiski es to arī iespēju arī pagājušajā gadu, un šogad mēs esam arī konstatējuši, ka faktiski nu, maksimālā robeža, ko mēs tam izdīt, tā ir tā, teiksim, krasta, vai, teiksim, tā, nu, krasta izsekošana un tā sadarbība ar tām apvienībām, kas cīnās ar nelegālo, teiksim, zveju tā tālāk, tad principā, nu, tās brīvprātīgās asociācijas, ar kurām mums tur tiek un tāda laba sadarbība, tad mēs saprotam, ka faktiski paļauties vienmēr uz viņiem un lūgt arī viņus mēs nevaram, un principā tā vajadzība noteikti ir. Tāpēc tas formāts kā tā... Es saku, paldies, nākošais jautājums. Cik es saprotu, jums visas mašīnas nav aprīkotas ar GPS sistēmu? Nav aprīkotas. Tas nozīmē to, ka arī, lai tas ties, ka jūs policijas darbiniekam par remontiem pašiem jāmaksā. Kā darbinieki maksā pašiem remontiem? Par remontiem, jā. Tātad, nu, tā gluži jūs neteikt, tad visām mašīnām ir kasko un vispārējais, un tā, nu, teiksim, izbīna, pirms tieši tāda informācija, bet par remontiem ir jāmaksā darbiniekam, ja viņš, un tādu gadību bieži, ja viņš ļaunprātīgi, bet, teiksim, gludēt savas kaut kāds nevīdības vai pienākuma nepildīšanas, ir sabojājis, teiksim, iestādes mantu, un tas attiecās ne tikai uz mašīnu, attiecās arī uz pēclīdzekļiem un vispār, jo tad, ja viņš nav pildījis savu darbu, vai darba līgumā uzliktos viņam pienākums, vai pildījis to, teiksim, pavieši, un to ir izdarījis viņam dzīves pienākuma laikā, bet ārpus tās, tad attiecīgi, teiksim, ar nošķītu procedūru, nu, kam viņš tā kā ir pakļauts, un, principā, viena tām ir, protams, teiksim, uzliktos labiem attiecināšanu. Tā viņš ir, un to arī paredz darba līgums, un mūsu arī darba kārtības noteikumi. Un pēdējais jautājums, cik es saprotu, tikšā mums ir problēma ar to župību un tam, kā ir narkotika? Te ir kas nepriežināts? Župība, es jau minēju, ka faktiski nav problēmas, un tas tieši otrādi, ja mēs skatāmies, tad aizkotos telpas ogrēs šobrīd nav, teiksim, šīs jautājums atkal ir atlikts, un faktiski, ja mēs skatāmies tieši uz alkoholietošanu, tas, manuprāt, ir mani priecē, ka izsaukumi vairāk tiek uzticēti mums, un mēs arī faktiski ar viņiem arī strādājam, jo, teiksim, agrāk kaut kādā veidā arī tā informācija nonāca, teiksim, tieši par alkoholietošanu ar valsts policiju, tad šobrīd viss notiek aizmantot ar mums. Un šīs ir varbūt tas pienesums, kā iedzīvotāji zvana, migrēt rezultātu, un, teiksim, attiecīgi uzreiz arī, nu, kopēc tās pienesums. Attiecīgi uz narkotikā, tad, protams, tā situācija, teiksim, nevar prasa uzlaboties vai teiksim, uzgadījumā klāpumīna prasība pasliktinājusies. Te mēs cieši strādājam ar valsts policiju, un, principā, skaits, ka narkotika apkarošana ir viņa kompetence, bet narkotika mums tikulā tiekamies pārnēm šo jautājumu, tad mums ir arī ir tā saucamie arī par reģionu, tad notikšanās krimināla izmeklēšanas nu, tāds, kur mēs pārnēm tieši operatīvo situāciju. Un, principā, mūsu puses ir atrasts par šīm lietām. Un, principā, es varu pateikt, ka arī šogad mēs esam saņēmuši tieši no valsts policijas diezgan daudz tādas, nu, teiksim, uzdevums, kas aizstīst tieši ar teiksim, ar atbalstīšanu. Paldies, Mārķi. Tā ir viena reportis. Nu, jūsu mājas lapā ir ļoti pārskatāms ir šis te dienas dežurējošais stāvums, jā? Ja? Nu, kaut kādu laiku atpakaļ man bija tāda vajadzība, es jau par to stāstīju, arī domē,
Iespējams, ka šie tie saziņas, nu, tie līdzekļi tika jau publicēti avīzē, bet mājas lapā, nu, lai atrastu, piemēram, pašvaldības policijas telefonu numuru, nu, tur ir tā, tur skļāk, lai viņš tur ir teorētas, viņš tur ir, bet viņš tur nav tā kā, nu, tā, jo skaistiet, ja cilvēku skaidzību, nu, droši ir tā, tā, kas būtu jāsasniedz ļoti rādu, vai ne? Nu, tas nu tā man tāda replika, ja mājas lapā izšķilt būtu kaut kur labāk redzam šis te numurs, pa kuru var zvanīt, uz ko daļu, tad, protams, Tu mēs varam plānāt, un, teiksim, viņš tos mājaslapā ir, ja, teiksim, ir tā iespēja, ka ir tehniskas, ka tā nav nekāda problēma. Mūsu mājaslapā ir viss tā, ka ir pašā... No jūsu vienu lasāju ļoti labi, tu ir pašā augšā. Jā, un tā, teiksim, tās. Bet māri ir jau tā, ka 112 un momentu sazīmē, un neviens ir numurs nav jāzīmē. Tas nebija tik vienkārši. Es vienreiz man bija tā vajadzība, jo tur tā kūtu, teikt. Nu, tad tur bija diezgan liela ņēmta, kamēr dabūju to kūlu, tad bija zvanīja. Nu, jums tur bija diezgan pamatīgi ņemšanā. Kamēr tika līdz... Jā, bet katrā ziņā ir tā, ka mums ir trec, ka faktiski ir tāds vienlākas numurs, un principā tātad mūsu arī pat aizmu savu vietu. Nu, principā šis moments ir... Ar savu vietu viens divi? Jā, protams, jā. Vienmēr ir izkoju, teiksim, teritoriju, mums arī... Viņi var mainījies, jā, tas ir okei. Mēs arī tur tā sadarbība arī ir faktiski pa teritorijā iedalīja, viņiem visi ir, nu, pieredzējuši cilvēki strādā, tā kā nav nekāds, nekad nebija problēmas, kā tā ziņā. Nu, tā savu... Tad tur bija tā, ka viņi vienoja uz ogri. Viņi vienoja uz ogri, es teicu, ka es esmu tīnožos, viņi aizvienoja uz ogri, un ogri tur bija dežināts, un tad tur bija to dežināt ilgi jāmājās, kāds visi te bāds tā. Noteikti, tad viņš beigās tad aizvienoja, ne, kad iedeva telefonu. Tas bija diviem gadiem. Pārtraukšu debates un par otro darba kārtības sagatavot domas lēmumu projektu par pārvaldes uzdevumu deleģēšanu citai pašvaldībai. Lūdzu deputāts izteikt savu viedokli balsojot, kas par šo domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret. Atturās. Paldies. Paldies, Mārijam. Priešais. Par darba samaksu streika dienā ikšos no pašvaldības pedagogiem. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts. Lūdzu jautājums. Ja jautājumu nav, lūdzu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret. Atturās. Ceturtais. Par amatu sarakstu uz namatu klasifikācijas rezultātu apstiprināšanu. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts, lūdzu jautājumu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret. Atturās. Piektais. Par Ikšķilas pašvaldības pārstāvu deleģēšanu darbam Ogris Ikšķils. Novada pašvaldību aģentūras turismu sportu un atpūtas kompleksu Zilie kalna attīstības aģentūra uzraudzības padomē. Komitejā skatīts, atbalstīts jautājumu. Balsojumu lūdzu, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret. Atturās. Sestais. Par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķilas novada pašvaldības 27.03.2013. Saistošos noteikumos numurs 6.2013. Par mācību maksu Ikšķilas mūzikas mākslas skolā apstiprināšanu. Divās komitejās atbalstīts jautājums. Lūdzu. Komentārus, jautājumi nav, lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās, paldies. Setītais, par saistošo noteikumu numuru 22/2015, par Ikšķilas novada pašvaldības domu saistošo noteikumu publicēšanu, precizēšanu. Komitejā skatīts, atbalstīts jautājumu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret. Atturās. Astotais. Par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķilas novada domas 10.02.2015. Saistošos noteikumos numur 1.
par Rīkšķils novada pašvaldības 2015. gada budžeta apstiprināšanu. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts jautājumu. Jautājumu nav, tad lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās, 9S. Šis jautājums, kā es arī informēju, nebija skatīts komitejā, tas ir viņa par saistošu noteikumu, grozījumu Rīkšķils novada pašvaldības saistošos noteikumos, numurs 16/2014, Rīkšķils novada pašvaldības nolikums apstiprināšana. Lūkšu Kalniņas kundze nozīmē. Pašvaldības nolikuma tās izmaiņas, kas ir alnotu sarakstā 2016. Gadam, proti sporta metodiķa amats tiek atkal pievienots kultūras pārvaldē. Šie tie grozījumi pašvaldības nolikumā ir 7.5 punktā, papildināt kultūras pārvaldes nosaukumu ar vārdiem kultūras sporta, kur atspoguļot arī šīs izmaiņas, pašvaldības struktūras schēma, kas ir pašvaldības nolikuma pielikuma. Lūdzu jautājumu ziņotāja. Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšana. Pret, atturās, paldies, 10. Par grozījumu apstiprināšanu iekšējos nolikuma pašvaldības 2014. Gada 29. Janvāra iekšējos noteikumos numur 1/2014. Par kārtību, kādā Rīkšķils novada pašvaldības ar pirmskolas izglītības programmas izmaksas privātai izglītības iestādēm un privātam bērnu uzraudzības pakalpojumu sniedzējiem. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts, būs jautājumi. Tas bija par ko? Tas bija par to rases krāsām? Nē. Ja par rases krāsām atvainojas kolēģi, neinformēju jūs, šis komiteja atbalstītais jautājums tika izņemts no darbas kārtības, pamatojoties ar to, ka izglītības speciālisti veica šo te iesniegumu izvērtēšanu un nebija precīzes ja, šo te audzēkumu skaita. Ja. Šis jautājums atkārtot tiks virzīts janvāra domas sēdē. Bet par šo lūdzu jautājumu, ka viņi pēc to. Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. Nē, kur? Desmitais. Nobalsojums. 11. Grozījuma izdarīšana Rīkšķils novada domas 2014. Gada 24. septembra lēmumā numur 5 protokols numur 11 par Rīkšķils vidusskolas sniegto ēdināšanas pakalpojumu maksas noteikšanu. Komitejās skatīts jautājums, iztirzāts, izklāstīts, lūdzu jautājumu. Ja jautājumu nav, lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. Nē, es par. 12. Identisks satura domas lēmuma projekts, arī atbalstīts komitejā par grozījumu izdarīšanu Rīkšķils novada domas 2014. Gada 24. Septembra lēmumā numur 6, protokols numur 11 par tīnošu pamatskolas sniegto ēdināšanu pakalpojumu maksas noteikšanu. Uz jautājumu. Būs balsojumi, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. 13. Par apstādījumu saglabāšanas komisijas sastāvu izmaiņām. Komitejā skatīts jautājums, atbalstīts. Tu nevar arī balsot par visiem. Mums gaidīja, ka kāds būs šāds priekšlikums. Identiska satura domas lēmuma ir 13. Tikko nosauktais, 14. Par izmaiņām dzīvo komisijas sastāvā, 15. Par Rīkšķils novada pašvaldības ētikas komisijas sastāvā izmaiņām. 16. Par Rīkšķils novada jauniešu projektu konkursu vērtēšanas komisijas sastāvā izmaiņām. Un 17. Par Rīkšķils novada pašvaldības lauksaimniecības izmantojuma zemes atsavināšanas darījuma izvērtēšanas komisijas sastāvā izmaiņām.
Šeit mainās viens komisijas loceklis, mums jaunais kolēģis Mārtiņš Šerās, jurists. Lūdzu jautājumu par šo te bloku un ar apvienojumu, ja? Ja, cik es saprotu piekrītu. Ja? Ja jautājumu nav, tad lūdzu, kas par šī domas, šo domas lēmumu projektu apstiprināšanu? Pret, atkurēšu, paldies. 18. Par amatas savienošanu saļauju ar Mārtiņam Arājam. Lūdzu jautājumu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. 19. Par neapstrādājumu īpašumu nodokļu atvieglojumu piešķiršanu. Sieva Ogres Jumes komitejā skatīts jautājumus un izklāstīts jautājumu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. 20. Par nekustāmu īpašumu nodokļu parādu nokavējumu naudas norakstīšanu un izslēgšanu no bilances. Jautājumi par šo domas lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad būtu balsojumi, kas par šī domas lēmumu projektu atstiprināšanu. Pret, atturās. 21. Par nekustāmu īpašumu nodokļu parādu nokavējumu naudas norakstīšanu, izslēgšanu no bilances. 21. Lūdzu jautājumu. Ja tu tiešām nav mūtnieku? Nē, nu, tas ir izsludināts. Izsludina notārs Latvijas vēstnesī, un tad noteikti tā laikā neviens nepiesakās. Tad tas piekrīt valstī. Bezmantnieku mantu. Un tā piekrīt valsti, un mums ir atzēšana. Bet pašvaldība arī interesi par to nekas. Mums nav teikšana par to, mēs esam šos priekšlikumus viņiem iesnieguši, bet viņi nav izskatījuši, respektīvi. Mums paliek tikai, atliek viss valsts, valstī piekrīt, valsts izsola pārdot viņiem pienākās. Mums, jā, mums, mēs varam norakstīt tikai mūsu. Mums to daudz paliek atbilst. Jautājumu nav, jā. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. 22. Par nekustām īpašumu nodokļu parādu nokavējumu naudas norakstīšanu un izslēgšanu no bilances. Jautājums. Lūdzu balsam, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. 23. Par nekustām īpašumu nodokļu parādu un ar tiem saistītās nokavējumu naudas un sodu naudas dzēšanu. Tad būs balsojumi, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. Paldies, 24. Par pašvaldībai piekrītošā zemes īpašumu tiesību nostiprināšanu zemes grāmatu tavas pašvaldības vārdu. Komitejā skatīts atbalstīts jautājumus. Lūdzu jautājumu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. 25. Par zemes vienību apvienošanu un jaunizveidotā zemes vienības nekustāmā īpašuma ietekšanas mērķu maiņu. Komitejā atbalstīts jautājumus. Lūdzu jautājumu. Kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu? Pret, atturās. 26. Par zemes ierīcības projektu izstrādes nepieciešamību zemes vienību, kas ir kadastra apzīmējuma, kāds minēts domas lēmuma projektā sadalīšanā. Jautājumi. Būtu balsojumi, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu? Pret, atturās. 27. Par zemes ierīcības projektu Rīgas ielā 165 apstiprināšanu. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. Paldies. 28. Par zemes ierīcības projektu izstrādes nepieciešamību zemes vienības ar kadastra apzīmējumu, kāds minēts domas lēmuma projektā sadalīšanai. Jautājumi.
Jautājumu mums, kas par šī pilsēma tur ir apstiprināšana. Pret, apirās. Par zemes ierīcības projekta Latīna vari apstiprināšanu. Šis jautājums ir skatīts komitēs, ja jūsu balsojumu, ja jautājumu nav. Par, pret, apirās. 30. Par zemes ierīcības projekta izkrāsts nepieciešamību zemes vienības atgadīšanai un robežu pārkārtošanai. Lūdzu komitējā skatīts jautājumus, balstīts jautājumi. Ja nav lūdzu balsam, kas par šī domājumu projektu apstiprināšanu. Pret, atrās. 31. Par detālu plānojumu Dalbiņi bija izstrādes uzsākšana. Komitējā skatīts ar balstīts jautājumus. Lūdzu jautājumus. Jautājumu nav, kas par šī domas jāmu projektu apstiprināšanu. Pret, apirās. No, paldies. Man jāatvainojas, ka kolēģi no Būvaldes jāpasauc Vēlanda kungs. Būna ir atvainājumā. Priekšlikums nedarīt. Šeit ir šis skatītājs arī detāli zemes ierīcību projekts. Norupes koka audzētava, ja šī te kokapstrādes ražotne, kas pieder Sija Rīgas meži, un šai teritorijai paplašinot, virzās attīstās, ja, un mēs arī atļāvām šo te zemes ierīcības projektu domi izstrādāt, un tagad ir visi nu, šie te procedūra izieta, un visi ir beidzies, un mums ir jāpieņem lēmums, un mēs apstiprinām ja, to, ko mēs esam atļāvuši. Tā ir Rīgas meža teritorija. Tā ir Rīgas meža ja, teritorija, ir pievienots klāt ja, šīs te plāniņš, ja, kur arī tos kartē var redzēt, kad es kādu. Ja jautājumu nāk, lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. No tā. 34. Ir par zemes ierīcības projektu izstrādes nepieciešamību zemes vienībai, kad es apzīmē, kāds minēts, domas lēmuma projektā sadalīšanu. Šeit ir Turkalnes teritorija, Turkalnes muža. Šeit, šajā teritorijā, un patreiz arī ir dažādi šie atcerēties domas lēmumu virzīti, kur arī šie īpašnieki sakārto šo te īpašumu daļu sakārto, lai varētu realizēt šajā gadījumā arī doma tādu, lai kāds zemnieks varētu iegūt ja šo te īpašumā un tālāk arī notiktu pilnvērtīgi ja šī te īpašuma apsaimniekošana. Tas ir pie Turkalnes muža šie te lauki pirms Turkalnes muža. Upspusē, ja? Tad vienmēr gan otrā pusē. Abās pusītēs, ja? Tur pat reiz bija zālāja, kur arī tur arī apsaimniekam rokas zemnieks. Tur ir Sibīrijas pļavas pārupē, tās vecās. Jā, nu līdz ar kopnešu īpašumu. Jā, ne, tur mums ir rodušās. Tā kā šeit viss tas notiek tās atbalīšana. Tā kā. Ja jautājumus vēl varētu paskatīt, ja? Ja jautājumu nav, tad pūkšu. No deputātus nobalsot, kas par šī pret atturās. Nē, es to jautājumu tā, bet čipā reikā. Tur nē, bet tā ir tā kādus. Tā, darba kārtību mēs esam ražiem pastrādājuši, un par nākamo tieksim, periodu doma komitejas sēdi jāsaka ir nākošgad, jā, janvāra mēnesī, komitejas sēdi 20. janvārī un doma sēdi 27. janvārī 2009. Mēs organizēsim šo te darbu tādā veidā, lai uz komitejas sēdi būtu gatavojis šis budžets, vēl nu, vēl arī strādāsim. Mēs pamatā esam
izgājuši sauri, palikuši domes, ja pašvaldības šīs struktūrvienības. Un pēc Ziemassvētkiem mums ir nu, tā tikšanās, lai mēs to salikt, un tad vēlgai paliek visi salikt par plautiņiem, un tad mēs arī skatīsimies to kopīgu bildi, kas tur ir rādās. Un, protams, tiksimies un kopīgi visi to strādāsim. Tas būtu par šo, un vēlos novēlēt jums priecīgu Ziemassvētku, lai mums viss izdodās, iecerētās, miers jūsu dvēselēs un ģimenēs, un tā lūdzu. Paldies! Paldies! Paldies.